Raidījuma Drapins pielikums, mans sarunbiedrs, Rīgas 3. ģimnāzijas 26 gadu ilgs direktors Andris Priekuls. Pirms tam bijis valsts sekretārs, pēc 3. oktobra. Ticiet man, būs izglītības un zinātnes ministrs. Es tiešām ticu, ka viņš tiks ievēlēts. Es tiešām ticu, ka viņš savās stingrajās rokās paņems izglītības sistēmu. Bet tā ir tik sarežģīta sistēma, kurā ir tik daudz jautājumu, un arī es viņam uzdošu tikai nepatīkamu jautājumu, vai vairākus. Viens no tiem būs, kā mēs atjaunosim skolēniem veselības pratību. Mums nav veselības mācības skolā. Mums ir grūti pāriem skolotājiem izstāstīt to, ko var izstāstīt tikai speciālists. Mums izaug bērni, kuriem pašiem tūlīt būs bērni, bet kas neko nesaprot par veselību. Andri, izstāst, tātad iedomājies, ka tu esi ievēlēts, tu kļūst par ministru, un pirmais jautājums, ko es tev uzdodu, kur mums veselības pratības skolēniem? Paldies par jautājumu. Es domāju, tas ir ļoti svarīgs jautājums, labūtības jautājums vispār tādā nākotnes ilgtermiņā skatoties. Es no vienas viedokļa gribēju atbildēt ar divām atbildēm. Pirmā atbilde. Tā nav, ka bērni nezina. Viņi zina. To pierādīja PISAs tas pētījums, kad bērnu tās zināšanas par veselības pratību ir labas. Problēma, kāpēc tas nenotiek ikdienā. Un tur tādā problēmā īstenībā skatoties, kaut vai pa ēšanu, vienu bloku ēšanu. Es zinu, ka man vairāk vecāki ir teikuši, ka joprojām veselības ministrijas tās normas, ēdienkartes, ir ļoti vecišķas. Tās mēs pārstrādāsim. Jā, es domāju, ka tur ir jāķerās klāt un jāatrod mūsdienīgāku formu. Un vecišķi arī vēl ir tāda, kaut gan Beļevičs kungs savā laikā pieķērās un ir pirmais solis slēgts, bet tur vajag attīstību. Ja? Kad skolnieks ēd tikai vienu reizi dienā pusdienas, un tad man izstāstīja, tas ir no 40. gada, kad tiešām iespējams cilvēkiem nebija ko ēst, vai ne? Mēs vēl esam kaut kādā tādā, mums ir jāskatās uz kopējo to ēšanas daudzumu, ko ikdienā skolnieks patērē. Un tad, kas tev nav respektēts, tur nav respektēts, kad skolniekiem vajag sportisku uzturu. Šobrīd skolnieki, lielākā daļa, par to es ļoti priecājos, kustībā, es esmu pētījis 3 gadu atpakaļ, man 85% skolnieku ir iesaistīti vismaz 4 reizes nedēļā sporta treniņos. Bet tā ir tikai tava 3. ģimnāzija. Tu jau, protams, paņem karogu un saki, es esmu labākais. Nav tā visā Latvijā. Tas gan varētu tā būt. Bet redziet, ko es izmantoju? Es priecājos, es sadarbojos ar vecākiem un šīs papildus zināšanas dodu priekšā. Es atceros, es esmu arī klasaudzinātājs. Un es no gastroenteroloģijas centra no Gaidezera palūdzu 2 jaunas rezidentes, kas man 2 stundas klasē pastrādāja ar bērniem. Viņi pirms kam palaida anketu, apkopoja, lai redzētu to ainu, un viņi pēc tam no šīs reālā nāca ar ieteikumiem un labām, es teikšu, tās bija pasakainas stundas. Jo viņas jau saprot, ko viņas runā, un ziniet, un tur bija tik forši jautājumi skolniekiem. Un es domāju, kā to tagad nodrošināt, ja? Jo var jau iemācīt vienu skolotāju, bet tas skolotājs nekad nebūs tāds, kāda ir speciālists sistēmā. Ja? Un, lai nodrošinātu līdzīgi kā skolas soma, kultūras pasākumi, kas nāk iekšā, mums vismaz 2 pasākumi gadā, tagad ir STEM priekšmetos, līdzīgi nāk par veselības pratību iekšā. Un es domāju, ka atrastos ārsti un nevalstiskās organizācijas, kas meklē ceļu uz skolu, nāk palīgā. Es domāju, ka šis ceļš ir ejams, līdzīgs ceļš kā skolas somai kultūrai, arī par veselības pratību. Ja? Es vēl pieliku klāt arī finanšu pratību. Daudz vecāku uztraucās, bet tā jau ir cita pratība. Paldies tev par stāstījumu. Mīļie skatītāji, es jums novēlu 3. oktobrī paņemt dzēdzēs sarakstu un ievilkt krustiņu Andrim Priekulim. Viņš sakārtos izglītības sistēmu. Par to jums stāstīja
Pēters Apins arī no ZZS sarakstu Rīgā.